izdosies labākas spēles beigas. Valters vēlreiz mēģina trīs punktu metienu, šoreiz neprecīzi Bērtāns krītienā izcīna atlaik šo bumbu un tiesneši fiksē strīdu. Un redzam, cik svarīgi ir šī strīdas bumba, kas šoreiz nonāk šie VF komandas rīcībā. Nav tiesneši parādījuši žestu līdz galam, skaidrs, ka ir bijusi strīdas bumba un būs minūtes pārtraukums. Bet mēs īsti nevaram saprast, kuras komandas rīcībā jābūt bumbai. VF-ieši pieprast bumbas viņiem. Ventspilnieki, protams, to gribētu savas komandas izpildījumā. Bet nu minūtes pārtraukums. Tiesneši turpina apspriesties ar vecākajiem treneriem, bet ir skaidrs, ka bumba tomēr pienāksies Ventspils komandai. Tajā bija arī bumba. Vēl atprojām turpinās apspriedzes starp treneriem un tiesnešiem, kurai komandai būtu jāpienākās bumba. Tiesneši pagaidām to atdevuši Ventspils komandas rīcībā. Pasakot, ka ceturtajā ceturdaļā jau bija viens strīdas bumba, un tā bija nonākusi VM komandas rīcībā. Redzam, piesaistījušies ir abi komandi, ne tikai treneri, bet arī menedžeri. Tiesneši vēl atprojām turpina apspriesties ar spēles komisāru. Tik tālu visi skaidrs ir bijusi strīdas bumbas strēlniekam ar Bērtānu. Bet kurai komandai jāpienākās bumbas, šķiet, tiesneši šobrīd vēl nevar līdz galam izšķirties. Pagaidām lēmums netiek mainīts, bumbas vēl liek Ventspils komandas rīcībā par spīti lielam VF komandas treneru protestam.